Bet, zinu, ko Jānis varbūt piebildīšu, ka par šo dominanci, jeb overperformance, jeb to stipro sniegumu, tas arī ir novedis pie tā, ka, ja mēs skatāmies arī pēc tiem valuācijas rādītājiem, tad tas PI, jeb cena pret peļņu, tas ir ļoti augstos rādītājos, nemaz nerunājot par klasiski, kur izmanto šo te Schiller PI, jeb tas ir indeksa līmenis dalīts ar pēdējo 10 gadu vidējo rādītāju, man liekas, viņu vēl tur par inflāciju pielāgo. Un tas arī tur ir, var teikt, augstākajos līmeņos kopš .com laikiem. Price to book tieši tāpatās, un price to sales, ja cena pret apgrozījumu, ir arī ļoti augstos līmeņos, ja ne augstākajos. Un vēl interesanti par šo relatīvo sniegumu ir tas, ka attiecības starp ASV akciju indeksu un attīstības valstu indeksu, pat nevis attīstīto pasauli, bet no attīstības tas būs tur Ķīna, Indija, Brazīlija, tam līdzīgi. Un tas ir tik lielos līmeņos, tur augstākais, kāds ir bijis, tā kā lai iezīmētu to situāciju.